Līdz 31. martam elektroskrējritaņu īpašniekiem savu braucam rīku ir obligāti jāreģistrē, lai ar tiem turpmāk varētu piedalīties ceļu satiksmē. Ir divi veidi, kā šo procedūru ir iespējams paveikt. Klātienē kādā no klienta apkalpošanas centriem, kur šīs reģistrācijas darbības veiks mūsu speciālisti, vai arī attālināti ECSDD pakalpojumu portālā, kur veicot attiecīgās darbības, elektroskrējriteni ir iespējams reģistrēt. Reģistrējot skrējriteni attālināti, būs nepieciešams ievadīt virkni ar datiem par konkrēto mikromobilitātes rīku. Ja vēlas reģistrēt elektroniski attālināti elektroskrējriteni, tad ir jānorāda informācija par attiecīgo ražotāju, modeli, marku, attiecīgā informācija, kas ir norādīta uz tehniskās plāksnītes vai uzlīmes, kas ir izvietota uz elektroskrējriteni. Papildus tam jāievada dati par skrējriteņu īpašnieku un lietotāju. Pēc tam pa pastu tiks atsūtīta reģistrācijas uzlīme, kas būs jāizvieto redzamā vietā uz elektroskrējriteņa. Par reģistrācijas procesu un uzlīmes saņemšanu ir jāmaksā. Kopējās izmaksas par elektroskrējriteņi ir līdz 8 eiro un dažiem eiro centiem. Pēc 1. aprīļa elektroskrējritenis, kurš nebūs aprīkots ar šo te reģistrācijas uzlīmi, ceļu satiksmē nedrīkstēs piedalīties, un tad jau tiesību sargojošajām iestādēm ir visas iespējas attiecīgo skrējriteni noņemt no ceļu satiksmes. Pārdodot lietot elektroskrējriteni, tas būs jānoņem no uzskaides. Pēc šīs darbības elektroskrējriteņa ieguvējs var reģistrēt to savā īpašumā. Kā ik gadu, arī šogad ar bažām pavasara gaida bērnu slimnīcā. Diemžēl tā tas ir, līdz ko sniegs ir nokuss, un dažas dienas bija bišķīt siltāka temperatūra, tā diemžēl jau pirmie gadījumi mūsu traumpunktā parādās ar stāstu par to, ka trauma ir gūta tieši ar elektroskrējriteni. Un īpaši gribētu izcelt, jau ir bijis arī viens pacients, kuru nācās arī operēt un kurš savu laiku ārstējās pie mums slimnīcā, tagad ir spiests pavadīt zināmu laiku rehabilitācijas procesā. Vēl jāceras, ka ir veiktas izmaiņas ceļu satiksmes noteikumos. Turpmāk elektroskrējriteņu vadītājiem vecumā līdz 17 gadiem, braucot ar šo mikromobilitātes rīku, obligāti ir jālieto aizsargu ķivere un sliktas redzamības vai intensīvas satiksmes apstākļos. Vēlams ir apģērbs ar gaismu atstarojošiem elementiem, piemēram, atstarojoša veste. Redzēsim, kā būs šogad, cik daudz šos jaunās izmaiņas ceļu satiksmes noteikumos ievēros. Mēs jau, protams, ļoti ceram, ka pilsoņi būs likuma paklausīgi un vecāki rūpēsies par to, lai viņu bērnu galvas paliktu tur, kur viņām jābūt. Ceļu satiksmes noteikumos arī noteikts, ka elektroskrējriteņu vadītājiem jābrauc ar ātrumu, kas neapdraud ceļu satiksmes drošību un nepārsniedz maksimālo atļautu ātrumu 25 km stundā. Un uz tā braukšanas laikā var atrasties tikai viena persona. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.